Re, viss ēters ir te! Politiska ideja, kuras izpildījumā būs grūti rast apjomīgos resursus, vai tomēr valsts drošības pamatu spēcināšana iesaistot visu sabiedrību. Dažādi vērtējumi un spriedumi izskanējuši par aizsardzības ministrijas pieteikto vispārējā valsts aizsardzības dienesta ieviešanu Latvijā. Un turpmākajās minūtēs gan par šāda dienesta realizācijas iespējām, gan par Latvijas drošības spēcināšanu ar sabiedroto atbalstu, kam jaunu elpu piešķīris nesenais NATO samita lēmums, intervijā ar NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktoru Jāni Sārtu. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Pēc Madrides NATO samita, kurā lēmums tātad bija par kaujas grupu palielināšanu līdz brigādes līmenim un, no, protams, šo austrumu flanga spēcināšanu kopumā, kā jūs teiktu, vai kas ir būtisks mainījies? Vai kam būtu jābūt mainījušamies mūsu dažkārtajā gruzdošajā šaubu ēnā par to, esam, neesam droši, cik droši esam un tā tālāk? Es domāju, mēs esam drošāki un savā ziņā tas, ko eksperti teica jau labu laiku, ka NATO pieņems nepieciešamos lēmumus, lai būtu šajā reģionā viss nepieciešamā drošība, tas ir ticis izdarīts. Tātad tas, ko mēs redzam, kas mums ir būtiski. Pirmkārt, tas ir Somijas-Zviedrijas pievienošanās NATO, kas noteikti ir mums ļoti svarīgs jautājums. Tad ir šī te papildu spēku izvietošana. Tur, protams, vēl nianses jāstrādā, kā pie visiem šiem jautājumiem. Tāpat tās ātrās reaģēšanas spēku ievērojumi palielināšana līdz 300 000. Kā arī virkni citu lēmumu noteikti padara mūsu drošību stiprāku, pirmkārt, un arī noteikti rada arī pareizu ziņu Krievijai par to, kādas būtu sekas jeb kādai avantūrai, kas varētu tikt apspriesta Kremlī iepratīm jebkurai NATO valstī. Mm-hmm. Jā, jūs daļai jau sākāt runāt par tām detaļām un sauksim tā par tiem mājasdarbiem, pie kuriem mums vēl jāstrādā. Zinām arī par šo te jauna poligonu un bāzes izveidi Aizkraukles un Jēkabpils novados. Tiek lēts, ka apmēram gada laikā to varētu sākt izmantot, tiesa vēl ne ar visu infrastruktūru. Līdz ar šo jauno lēmumu, kā jūs teiktu, cik daudz ir kaut kādu jaunu mājasdarbu, kas nākuši klāt, vai teiksim, varbūt jau mēs zinājām viņus, bet vienkārši tagad tā kā tiešām viņi ir jāsāk pildīt citā režīmā. Daudz mājasdarbu, kā nopietni lēmumi, lieli lēmumi, mājasdarbi gan šeit Latvijā, mājasdarbi sadarbojoties ar sabiedrotajiem, mājasdarbi arī pašā NATO mītnē Briselē. Tā kā, protams, tas ir tikai loģiski, tik apjomīgi, tik lieli lēmumi prasa daudz darba pēc tam. Un jāsaprot, ka tas ir tieši mūsu interesēs izdarītos mūsu mājasdarbus vislabākā veidā un kārtībā, bet jāsaprot, tie nav tikai mūsēji mājasdarbi arī daudzām citām valstīm, un, kā jūs teicat, NATO Briselē arī tie mājasdarbi jāveic. No viena lieta, par ko mēs daudzkārt esam runājuši, īpaši arī pēdējā gada laikā, ka nav tikai konvencionālā militāra aizsardzība, bet arī kiberaizsardzība ļoti būtiska, jo šo uzbrukumu skaits tiešām manāmi auga. Nesen uzbrukumi, par ko arī esam ziņojuši, ka visai intensīvi, vairāk nekā mēnesi, Latvija pakļauta tieši uzbrukumiem no Krievijas. Kas precīzāk vai vairāk būtu par šo pastāstāms? Vai tās izmaiņas tiešām šajās nedēļās ir lielākas nekā kopš kara sākuma? Vairāk kā mēnesi ir redzams, teiksim, mūsu institūcijai mēs redzam precīzi, bet es zinu arī, ka visai valsts infrastruktūrai notiek tā saucamo kiberaktīvistu no Krievijas konstantu uzbrukumu. Jāsaka, jāpaprast, protams, arī certu ekspertiem, bet manā vērtējumā iespējams tāds lielākais un intensīvākais periods, kādu es vispār atceros Latvijai, tādu konstanti uzbrukumi ir bijuši. Un kāpēc mēs daudz par to nerunājam? Tāpēc, ka, manuprāt, Latvijas infrastruktūra ir parādījusi sevi ļoti cienījami un ļoti maz bijuši tie incidenti un gadījumi, ka tiešām tas ir atstājis kaut kādu efektu uz dažādiem pakalpojumiem. Mēs publiski esam ik pa brītņiem kaut ko dzirdējuši, bet salīdzinoši ar tiem mēģinājumiem, ko mēs varam redzēt. Mēs esam, manuprāt, ļoti labi turējušies. Es domāju, ir jāpasaka paldies tiem, kas dara savu darbu, jo bieži vien mēs tieši tā, kā tie pakalpojumi viņi ir un ir. Tāpēc visu kārtībā mēs nepadomājam, ka kādi varbūt strādā naktis, lai tas tā būtu.
Jā, un droši vien jārēķinās ar to, ka tas arī turpināsies, ka otra puse neatslāps, bet nu, kā mums cert eksperti ir teikuši, viņi jau arī kļūst ar katru uzbrukumu vēl gudrāki un katra zināšanas, kas praksē tiek pielietotas. Norūdās. Norūda mūs. Jā, nu, tas ir gan norūdās, gan tie mājasdarbi, kas veikt pirms tam rēķināties ar šādām iespējām, jo tīri uz... teiksim, tādiem cilvēku resursiem droši vien šo būtu visu grūti panākt. Tas ir ļoti svarīgs elements, bet arī iepriekšējiem mājasdarbi, kas šajā lauciņā tikuši izdarīt notiekti, ir palīdzējuši šobrīd Latvijai. Viens milzīgs mājasdarbs, ko mēs tagad paši sev tā kā sliecamies uzlikt, un tāds jaunums, zināmā mērā, šajā nedēļā, kas parādījās, par ko runāsim aizsardzības spējas stiprināšanas kontekstā, šis pieteikums par vispārējo valsts aizsardzības dienestu, ko ministrs Artis Pabriks arī paziņoja. Militāri eksperti gan norādījuši, ka obligātais dienests, ka tā nav īsti burtiski kaujas spējas stiprināšanas labad, bet tiešām rezervju uzturēšanas un paplašināšanas labad, un nu, citējot pat Andriju Zeibotu, man šķiet, mežonīgi, viņš teica, dārgs arī pasākums. Izteikumi, ka to varbūt sarežģīt ieviest arī. Leonīds Kalniņš vakar mums nosauca 600-800 miljonus. Aizsardzības ministrijā ar citiem skaitļiem operē krietni pieticīgākiem, ka varbūt pāris gados 60-70 miljoni. Tiešām, kā jūs teikt, politiska ideja noplaukta bez sasaistes ar tādu reālu ieviest spēju realitāti vai kā tas izskatās pašlaik? Nu, manuprāt, pirmkārt, objektīvi ir nepieciešams palielināt Latvijas armiju. Vienlaicīgi tas, ko es saklausīju vakar no komandiera ģenerāla Kalniņa, ka rekrutēšanas trempi ir strauji kritušies. Protams, šāda situācija šajos apstākļos nu, tāda nevar tikt uzturēta. Un es domāju, tie ir tie pamata apstākļi, iepretim, kuriem šī diskusija ir sākusies. Tas, ka vēl daudz runājumā, daudz spriežamā par to, kādā veidā un formā tas varētu notikt, kā tas izskatīsies un attiecīgi, cik tas izmaksās. Tas, manuprāt, vēl viss mums ir priekšā, jo tās versijas ir nu, gala modelim ļoti dažādas iespējams. Cik daudz no jauniešiem tiek rekrutēti, vai mēs ejam Somijas virzienā, kur 65, aptuveni 70%, jeb nu, kā daudzās citās valstīs, nu, tur 15-20% no jauniešiem. Tad kādā veidā izlasa? Ja? Tad nākamais jautājums tieši tā par infrastruktūru, cik tad liela vajadzīga un attiecīgi, cik liela pienesuma tas dod rezervēm, cik nē, un visbeidzot, no kurienes nāk nauda. Jo jāsaprot, ka šādā mirklī pārējot uz nu, jaunu sistēmu, neizbēgam būs kaujas spēju krišanās. Protams, tā ir nu, teiksim, pirmos gadus, un pēc tam ar gadiem viņi sāk augt un pāraukt to, kas varbūt sākotnēji bijusi. Kā jūs pie krišanās profesionālajās rindās? Protams, nu, kā no arvien lielāks cilvēks nu, jautājums no kurienes līdzekļi, bet jebkurā gadījumā cilvēki, kuri būs nepieciešami apmācēt konstanti jaunies augtos, nu, būs noņemti no citiem darbiem. Bet nu, tam ir jābūt aprēķinātam, nu, cik ilgu laiku tad tā kritiens ir. Iepretim tam, kurā mirklī tad mēs sākam saņemt tās kaujas spējas, kas nu, kopsumā summā ir lielākas. Tad ir virkni daudz citi jautājumi, bet nevar noliekt, ka problēma ar to, ka nepieciešams palielināt bruņotos spēks un tā cilvēku resursus tā līdzinējā procesā gluži nav. Nu, tas, manuprāt, ir šobrīd nu, tāds skaidrs. Bet par tā komunikācijas aspektu runājot, tomēr arī jūs komunikatīvo to strateģisko jomu pārstāvot, kāds tad tas strateģiskais message iznāk? To, ka mums ir problēma vai to, ka mēs esam stipri vienoti un risināsim to problēmu? Nu, es domāju, tas message šobrīd ir tāds, ka mums ir problēma, bet mēs redzam risinājumu un ir pieteikums tam, nu, kā tās detaļas, nu, teiksim tā, sabiedrībā. Jo šeit būtībā to diskusija nevar atstāt tikai viena resora ietvaros, jo tas, kā daudz jau izteikušies, tāds jauns sabiedrisks līgums, uz kurien mēs ejam, uz ko mēs esam gatavi. Un vēl viena lieta, kas, manuprāt, ļoti svarīga šajā visā diskusijā, ir par to, kas pienāksies tiem cilvēkiem, kas nu, ies šajā brīvprātīgajā vai nu, pēc tam var būt ar laiku obligātajā dienestā, lai šie cilvēki nejustos zaudējuši. Nejustos zaudējuši gadu no savas dzīves, justos iegūši, bet arī nu, finansiāli tas viss būtu un no tādu bonus perspektīvas tas būtu pievilcīgs piedāvājums. Nu, tās tiešām ir detaļas diezgan rūpīgi apdomājums par to, kas ir ar studējošiem, strādējošiem, ģimenes cilvēkiem arī šajā vecumā. Nu, tāpēc, es domāju, ir runa par pārējais periodu, bet, protams, debatus tur būs vēl daudz.
Jā, droši vien. Te arī daudz jautājumu, ko visi šobrīd jau mēģina uzdot. Nu, kā tad tie obligātais un brīvprātīgais dienas, kā tas tur viens otru papildinās un tā tālāk. Bet tas droši vien vēl pāragri, jo mums nav pārāk daudz detaļas zināmas. Viens cits temats par Ukrainu arī vēlamies vaicāt. Lūzums skardarbībām jau tagad labu laiku tiek gaidīts, vismaz tādā cerību līmenī. Bet nu, kā pašlaik izskatās? Daži simboliski soļi, varbūt pat arī praktiski, ja runājam par Čūsku salu, tas tomēr saistīts arī ar Melnās jūras ceļu kontroli. Bet no Krievijas puses saka, ar Sajūs un pasniegtā Lisičanskas ieņemšana. Katrs tomēr savu uzvaru, kā mēs zinām, savā pusē labi māk iepakot. Vai tā ir tāda spēku šobrīd pārsvēršana, sasvēršana, operatīvā pauze, kāds termins arī izskanējis saistībā ar Krievijas ofensīvu pašlaik? Ko mēs sagaidām no abām pusēm? Pirmkārt, salīdzināt droši vien Čūsku sala Lisičansku īsti nevar, jo Lisičanskas ieņemšana vairāk ir tāds propagandas pasākums, Lugansks, teiksim tā, reģiona pilna ieņemšana, bet nu, tā no tādas militāra strateģiskā viedokļa tas nav tāds strateģisks zaudējums vai panākums. Nu, Čūsku sala, kaut arī neliela, viņi tomēr nu, nosaka diezgan daudz Melnajā jūrā. Tā kā tur tas tā pat nav īsti, manuprāt, salīdzinām. Tas, ka jā, šobrīd ir pārgrupēšanās, nu, kā jau tas notiek, un kā daudz militāri eksperti teikuši, ka nu, Krievija principā šobrīd var veikt tikai uzbrukumu, tādu intensīvu ofensīvu tikai vienā reģionā. Jā. Otra lieta, ko mēs redzam, viņi ir uztaustījuši to veidu, kādā viņi var tikt uz priekšu, un tas ir ar masīvu artilērijas ieroču izmantošanu, nu, principā pilnībā iznīcinot to teritoriju, ko viņi taisās ieņemt. Nu, tas ir tas vienīgais, ko viņi sapratuši, ko strādā, bet nu, tam arī ir savi limiti. Protams, mēs visi gaidām Ukrainas pretuzbrukumu, ir ļoti dažādas spekulācijas, kurā mirklī tas varētu sākties un kurā mirklī un kurā virzienā tas ies. Es domāju, ka tas būs, bet nu, jāsaprot arī, ka nogurst gan Krievijas spēki, gan Ukrainas spēki. Vienīgais, ko es tiešām redzu, man nu, teiksim, prieks par to, ka Ukraina tiešām daudz vairāk acīm redzami vērtē savu karavīru dzīvības nekā Krievija. Jo nu, Krievijas attieksme pret saviem karavīriem ir, nu, jāsaka, neatšķirās īpaši no attieksmes pret Ukraiņu civiliedzīvotājiem. Bez jebkāda cieņas vai rūpēm par to, kas notiek ar karavīriem, nu, Ukraiņi var redzēt tiešām vairāk rūpējās par savējiem. Kopš kara pirmajām dienām jau tika daudz runāts un skaidrots par to, ka sankciju efekts būs lēns, nu, ka tas viss pamazām mēs jutīsim to ietekmi. Un tajā pašā laikā, protams, daudzi cerēja droši vien, nu, ka tas viss agrāk, pēc iespējas agrāk vājinās Krievijas militārās spējas vai ambīcijas. Tā objektīvi skatoties, mēs varam teikt, nu, ka tas konflikts ir ievilcies ilgāk, nu, ilgāk nekā mums būtu gribējies noteikti, bet ilgāk nekā, nu, varbūt tam vajadzēja būt. Protams, sankcija efektivitāte viens no tiem faktoriem, kas maina šo te ilgumu vai īsumu. Un jāsaka, ka es pats biju cerējis, ka no tā būs lielāks efekts. Es neesmu ekonomists, lasu tikai, ko citi saka. Bet skaidrs ir tas, ka mēs turpinām pirkt gāzi un naftu no Krievijas pie šīm cenām, noteikti ir palīdzējis šī kara ilgumam. Un kā mēs redzam gadījumos, ka mēs no kaut kā atsakamies, ir citi pasaules reģioni, kas ļoti kāri paņem to, ko mēs kā rietumi esam atteikušies. Nu, tas ir nu, jāsecina mūsu jaunais secinājums, ka šajā pasaulē viss strādā niansētāk. Un, diemžēl, šeit mēs esam saskārušies ar strateģisku lēmumu trūkumu iepriekšējos gadu desmitos, ne tikai Latvijā, bet daudzās Eiropas valstīs pilnībā sasaistot savu enerģētikas, nu, teiksim, drošību un neatkarību ar Krieviju. Un tas, protams, šobrīd Krievijai